plaša, bagātīga un vērtīga informācija apvienojumā ar iespēju satikties, gūt pozitīvas emocijas un iedvesmoties labākai dzīvei. Tā ir seniora veselības konference Madonā, kas veselības projekta ietveros biedrības Dieviena vadībā tika organizēta jau otro reizi. Ir ļoti labi, ka ir uzņēmīgi cilvēki, kuri ir gatavi arī citiem dot, ne tikai, ka pašiem ir ļoti daudz informācijas, paši ļoti daudz ko zina, bet viņi ir gatavi dalīties, gatavi, lai cilvēki izbauda dienu, lai priecājas, lai izraujas no savas ikdienas. Un galvenais, ka bija arī lektori, kur izstāstīja, kā dzīvot veselīgi, ēst veselīgi, kā vingrot, mīlēt sevi, mīlēt apkārtējos un priecājamies par dienu un sakam paldies organizatoriem. Veselības konferences organizatorus biedrību Dieviena sabiedrība iepazinusi caur vasarā plaši apmeklēto un programmas ziņā piesātināto labo sajūtu dienu Vestienas pagastīņčos, kuru saimniece Ināra Viļķina jo īpaši akcentē pozitīvu skatījumu uz dzīvi un veselīgu dzīvesveidu. Mans mērķis personīgi ir vispār cilvēkus aicināt tikties, aicināt vienam ar otru kontaktēties un paklausīties, jo šajā laikā, kad te tik daudz apkārt, varbūt tās ir visādi iespēja, ja? Pensionēm senioriem mazāk, tā kā iziet no mājām, ja? Bet iznāk paklausīties, līdz ar to arī padomāt un aizdomāties, ko es daru ikdienā un ko es varētu mainīt, kā es gribētu dzīvot nākamgad. Kā uzsver senioru konferences dalībnieki gan labo sajūtu diena vasarā, gan šāda veida izzinošas konferences ir labs stimuls aizdomāties par savu dzīvesveidu, veselību un paradumiem, gūstot iedvesmu ienest pozitīvas izmaiņas ikdienā. Atsvaidzina tās zināšanas mums, kā te cieguna speciālisti stāstīja, katrs vingrojums ļoti vajadzīgs veselībai un laimes hormoni rodas. Ļoti jauki un patīkami, ka pie mums atkal ir Visvaldis Bebriš. Nu, viņš tik patīkami stāsta, ka viss arī paliek ļoti atmiņā. Pati arī piedomāju pie veselīga dzīvesveida un pēc šīm lekcijām domāju vēl vairāk sevi. Piedabūšu pie tā visa klāt. Šī konference ir ļoti vajadzīga. Tā dod ļoti plašas zināšanas cilvēkam par kustību, par ēšanu, kā iepriekšējais lektors tur stāstīja, un ļoti laba ir Bebriša lekcija, jo tā tiešām ir ar humoru un ļoti saprotama. Bija arī par rehabilitāciju ļoti plaši taisni stāstīja, kas vairāk vajadzīgs ir, un arī tās pašas kustības, kas vairāk ir vajadzīgas senioriem, tomēr atšķiras, kas ir jaunākam cilvēkam, ja, kādas kustības, un tomēr, kas atkal tādam gados cilvēkam, ja, jo nevar visi vienādi kustēties, un tomēr vairāk tā kā senioriem domāts. Katru reizi programmiņā es ielieku kaut kādu odziņu, ar tādu domu, ka nu, par nopietno mēs vienmēr varam parunāt, bet arī vajag parunāt un, kā sakam, pasmieties un uzpasmaidīt arī reizēm caur to zināšanu prizmu, jā, bet arī pasmaidīt. Šogad mūsu konferencē, kā punktu sīra Visvaldis Bebriš, kas ir kustības ārsts. Atskatoties uz projektu ietveros paveikto, Ināra uzsver, cik svarīgi, ka cilvēki iznāk no mājām, izrāda interesi, socializējas ar saviem vienaudžiem, un ja seniori mājās aiziet priecīgāki, zinošāki, pozitīvi uzlādējušies, tas esot milzīgs gandarījums un novērtējums viņas darbam. Sandra Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.